Pavasarī nevien putni meklē jaunas mājvietas un vīlīgsdiņas, bet arī kukaiņi rīko savas dzīves vietas. Tā kā dabiskajā vidē viņiem paliek arvien mazāk vietas, kur to darīt, cilvēkam ir jānāk talkā un jāpalīdz. Mēs esam Nacionālā botaniskā dārzā, kur ir tapusi jaunbūve – kukaiņu viesnīca. Viņi gan drīzāk varētu nosaukt par kukaiņu mūžu, jo viņi ir ļoti, ļoti pamatīga ar ļoti daudz dažādiem elementiem, kas vajadzīgi dažādiem kukaiņiem. Te ir tāds inovācijas, ir piemēram pagrabstāvs, kas nodarīgs priekš daudzkājiem mitriniem, tūkstoškājiem, skraivaboliem un arī ziemojušiem kukaiņiem dažādiem. Augšējie viesnīca stāvu paredzēti vientuļām bitēm, racēja lapsenēm un maziem zirneklīšiem. Veidoti ir no bluķīšiem, kuri saurptīra, un no niedru kolīšiem. Respektīvi satēs ir daudz, daudz caurumiņi, kur vientuļām bitēm taisīt māju. Un vēl tāda inovācija šeit ir ģipša lējums, kurā saurpti caurumiņi. Un tas ir speciāli domāt tādām bitēm, kuras dzīvo smulšakmeņos, un kuram vajadzīga nu, tāda mīksta klints, kur raktaliņas. Vientuļās bites un racēja lapsenes nav agresīvas, tāpēc šādas kukaiņu viesnīcas droši var izvietot dienvidu pusē savā dārzā kādā kokā vai pie šķūnīša. Arī iemītnieki savā starpā sadzīvos labi. Ap šādām mājām ir tāda paaugstināta sugdaudzveidība, jo bitēm arī ir ienaidnieki, kuri arī šeit atlidos. Bitēm ir un citiem kukaiņiem ir parazītiskie citi kukaiņi, kas arī šeit atlidos, un tā, ka te veidosies tāda maza ekosistēma. Maza, miermīlīga, bet ļoti nepieciešama ekosistēma, kas pēc tam aputeksnēs apkārtne augošos augus. Šādus īpaši piemērots dzīvokļus kukaiņiem pats savām rokām var izgatavot tik viens no mums. Būs gan labi apkārtējai dabai, gan pašiem būs interesantīgi pa brīdim pavērot, kas viesnīcā notiek. Caurumiņi ir dažāda diametra. Labākais diametrs ir 5 mm, bet varbūt ir lielāks līdz 7 mm. Jo vientuļo bišu mums ir vairāk kā 300 sugu, un sākot no tādām 3 mm, beidzot varbūt ar centimetrīgā. Nu, niedras, tas, protams, tur ir dažāds dziļums, bet šiem urbumiem parasti ir kādi 5, 6, 7 centimetri. Sestdien Nacionālajā botāniskajā dārzā Salaspilī paralēli gadatirgu mājokļus kukaiņiem varēs iemācīties izgatavot tik viens interesants. Mēs būsim sagādājuši materiāls, bluķīšus, ko katrs varēs izurbt ar pareizā izmēra caurumiņiem, un niedras, no kurām varēs sasiet kūlīšus. Pēc tam varēs ņemt līdzi un piekarināt savā dārzā pie koka. Mājas var taisīt lielākas un mazākas, bet mēs būsim par jums parūpējušies, sarūpējuši šādus te dēlīšus. Un šis ir prototips, kur es esmu izgatavojusi ar savām rokām, jūs arī to varēsiet. Kukaiņu viesnīcas būvētāji Salaspilī varēs arī saņemt konsultācijas no entomologa Valdemāra Spuņģa. Uldis Birziņš, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.